Labdien! Šodien mēs tiekamies sarunā par bērnu drošību vasarā. Tā gan ir tēma, kas aktualizējas katru gadu, kad skolas durvis aiz muguras aizvers. Taču nav par ļaunu katru gadu no jauna gan vecākiem, gan bērnu nometņu organizatoriem, gan skolotājiem un pašiem bērniem, protams, vēlreiz savā prātā pārcelāt aspektus, par kuriem būtu jāpiedomā baudot vasaru. Šodien sarunā piedalīsies veseli 4 eksperti. Iepazīstināšu. Latvijas vecāku organizācijas vadītāja Inga Akmentiņa-Smildziņa, Latvijas bērnu aizsardzības centra vadītāja Gunita Kovaļevska, glābšanas dienesta priekšnieka vietnieks Ivars Narkuts, Ivars Nakurts un Bērnu kliniskās universitātes slimnīcas ārste Renāta Snipe. Labdien! Jā, labdien! Kā jūs katrs teiktu, kas no jūsu perspektīvas ir tie aspekti, kuriem būtu jāpievērš uzmanība šajā brīdī, domājot par drošību vasarā? Es jau lieku iekšā. Es domāju, mums jau ir statistika. Ļoti daudz statistika rāda sekojušu lietu traumatisms. Tas, man liekas, ir pirmā lieta. Es domāju, traumatisms ar to, kad bērni ir no skolas brīvajā laikā, ir daudz izaicinājumu, prieki, kur pēc tam izvēršās par izaicinājumiem. Bet traumatisms tiešām dzīvē, esot dabā, izmantojot dažāda veida šūpoles, batutus, arī braucot ar skrējritiņiem, jaunajiem, instrumentiem, kas ir pieejams, velosipēdiem. Un, protams, ja mēs skatāmies no glābšanas dienesta puses, arī tie, kas ir, rotaļājas ar uguni, tie ir pērnās zāles ugunsgrēku atsevišķos gadījumos, jeb kūla arī tā skaitā. Un tad ir neuzmanīga rīcība arī svētkos, tur, kur arī varbūt bērnus īsti nepieskata, ja mēs fokusējamies uz bērniem. Diemžēl arī tā statistika ir bēdīgāka, tiešām, kas jāsaka ir skaļi, pat jābļauj tieši ar noslīkšanu. Tur ļoti daudz, protams, arī ir pieaugušie, un tas dominējošais ir blakus efekts, kas vairāk ir alkohols un vēl citi elementi, bet ir ļoti, ļoti daudz, man liekas, šī nedēļas nogale vismaz mums pierādīja to, līdz ko ir skaists un patīkams laiks, viņš nes līdz arī šos traumatismus un negadījumus. Ivar, paldies. Man jāprasa laikam Renātē, vai bērnu slimnīcas pieredze apstiprina to, par ko kā dzirdējām. Jā, Ivars ļoti precīzi noraksturoja, tās tiešām ir traumas ar mikromobilitātes rīkiem, tās ir batutu traumas. Un tāpat ir dažādi kukaiņu kodumi un apdegumi, gan saules, gan uguns apdegumi. Faktiski lielākā daļa no visiem šiem negadījumiem ir novēršami. Un droši vien tādēļ arī mēs šeit esam, lai izrunātu, kā pavadīt vasaru priecīgi, ārā, svaigā gaisā, bez viedierīcēm, norūdoties un fiziski attīstoties, bet te pašā laikā arī ļoti droši. Vecājot Ingai Akmentiņai-Smildziņai, es laikam atsaukšos, ko tu man, Inga, jau teici, ka jūsu organizācijas veiktajās vecāku aptaujās izskan diezgan bieži tā tēma par iespējamo gaisa apdraudējumu. Vai tas, tavuprāt, ir viena no tām lietām? Jā, droši vien mēs visi zinām, ka tā ir viena no tām lietām, kam šovasar jāpievērš ir papildus uzmanība. Mēs pat arī veicām tādu nelielu aptauju. Mēs gribējām saprast, kā vecāki raugās šo jautājumu. Vai viņi jūtas informēti, vai viņi jautā paši, piemēram, nometņu organizatoriem par, kas tad būs ar bērni, ja saņem šādu ziņojumu. Un, jāsaka, šobrīd mēs esam tādā posmā, ka lielākoties vecāki saka, ka viņi nav informēti. Diemžēl arī izglītības iestāžu darbinieki mums šajā aptaujā saka, ka viņi nav informēti un nezin, kā rīkoties. Un tas ir kaut kāds tāds jauns ienācis mūsu pasaulē jautājums, kur es aicinātu vecākus jautāt, un nevis tā kā, lai uzburtu drāmu, kas tagad būs un vai jūs vispār zinat, bet vienkārši apjautāties, piemēram, ne tikai par gaisa telpas apdraudējumu, bet, piemēram, ja pienāk brīdinājums, šūna apraides ziņojums, ka spēcīgs lietus gaidāms, un mēs esam, pie jūras vai spēcīga vētra vai karstums, kas ir tā rīcība, kā tad tiks darīts? Vai tas ir vienalga vai bērndārzā vai nometnē un runāt par šiem jautājumiem? Vai tev pieredze rāda, ka, piemēram, pieminētajā bērndārzā vai nometnē
varētu būt arī tā, ka vadītāji vai pedagogi nav informēti, kas ir jādara. Nu, tā varbūt ir tā drošākā vieta, jo es pieņemu, ka viņi ir informēti. Mēs paši arī esam nometņu rīkotāju grupā, un pat bija arī apmācības tika rīkotas par to, kā tad vajadzētu rīkot šīs nometnes, lai būtu droši, bet tas, ko rāda mūsu aptauja, ka ne vecāki un arī izglītības, diemžēl, darbinieki daudz ir pauduši. Nav pat būtiski tie dati, ka viņi nav pietiekami informēti, ka pat nesot kur patvērties un nav informācijas. Un tāda ir, vai, ka, piemēram, tie, kas jau ir saņēmuši ziņojumus, piemēram, raksta, ka klases audzinātājiem tas vēl skolas laikā aizvēr žalūzijas un mācības turpināja, nereaģēja nekādi, vai pasmējās un izvada bērnus ārā, teica, ka tas neatiec. Tā ir tāda jauna realitāte, par kuru mums jārunā. Piemēram, kurzemnieki saka, mēs kurzemnieki vispār ceram, ka tas uz mums neattieksies. Un tā viņi arī rīkojas, ja? bet nē, viņi saka, ka viņi tomēr gribētu informāciju par to, kā vajadzētu rīkoties, vai, piemēram, ja ir šis ziņojums saņemts un bērnu dārzā ir, patvērtnē, piemēram, kā vecākam rīkoties, jo šobrīd vecāki rakstījuši, ka viņi aizbrauc un gaida pie bērnu dārza durvīm, ja? Mašīnā sēž un gaida, ja? Un tas ir tāpēc, ka nav pietiekama informācijas aprite, tas ir kaut kas jauns, tev ir tik bail, un bail ir visvairāk tiem, kuri nav informēti, kā tad būtu jārīkojas. Jā, Gunita. Jā, drīkst. Es vienkārši gribēju ienest tādu mazu dvēsmu par saprātīgiem pieaugušajiem, kur protams, mūsu šī laika realitātē var raisīt paniku, bet es gribu teikt tā, ka no informācijas pieejamības puses, manuprāt, arī gan glābšanas dienesta mājaslapā ir tās pirmās drošības lietas, ko darīt, kur neskriet, ko nedarīt. Un, protams, ka mēs kā vecāki nereti esam panikā, bet ja mēs par to galveno, varbūt, kā man liekas, kā es no bērna aizsardzības centra varu teikt, ka bērniem drošāka vasara būs tad, ja būs stabils, saprātīgs, panikā nekrītošs pieaugušais, kurš pirmkārtām izstāstīs bērnam, parādīs un pats to situāciju neeskalēs. Un, tāpēc arī mēs šobrīd esam izveidojuši tādu īsu mazu rokas pamācību, faktiski salokāma viņa būs, un nevis par to, kur patvērties, vai kur ir patvērtne, vai zem kura paugura jāiet, bet vairāk par to stabilitāti emocionālo, jo neziņa izraisa stresu un paniku. Tad tu nezini, ko darīt, kur skriet, un skaidrs, ka vecākam vispirmām kārtām jāatceras, ka, lai varētu palīdzēt bērnam, viņam jāzina, ko darīt pašam. Tā kā pašam nekrist panikā, pašam neiet nedrošā vietā, un ja bērns ir, pieņemsim, dārziņā, ko Inga tu teici, ja viņš ir dārziņā, viņš ir drošā vietā, vecākam arī jāpaliek drošā vietā, nevis jāstāv atklātā laukā un jāgaida, vai nedod Dievs jāpieprasa vēl pedagogam atdodiet bērnu. Mums arī ir ienākuši tādi gadījumi, ka vecāks, un tad pret pārakstu pedagogs dabū atdod bērnu, bērns vispār neko nesaprot, visi panikā, kur skriet, tā kā tas lielākais izaicinājums arī vasarai un nemazinot fiziskas traumu iespējas, ir šis tā nepanikošana un to, ko es vēl īsi gribēju, tā emocionālā traumatisma iespēja arī vasarā, un tas, ko mēs redzam no pusauģu uzticības tālruņa, ka vasara, lai arī brīvlaiks, nereti ir ļoti vientuļš laiks, sevišķi, ja viņš nav aizpildīts bērniem, un bērni paliek ne tikai fiziski vieni, bet arī emocionāli vieni. Viņu dienas režīms ir izjaukts, viņiem nav viņu ikdienas pierastā vide, tā skaitā pulciņas, skolas, un lai arī pirmās 2 nedēļas visi, jā, cik lieliski mums tagad nav jāceļas, pēc tam aiziet, nezinu, ko darīt, ar ko tikties, sāk veidoties. Iespējams arī interneta vidē draudzēšanās, iespējams ar nevēlamiem cilvēkiem. Tā kā tā emocionālā vide ir ļoti svarīga. Pie tā mēs vēl atgriezīsimies, bet turpinot to tēmu par iespējamo gaisa apdraudējumu, man Ivaram Nakurtam jautājums. No vienas puses jau varbūt tas ir labi, ka mums nav pieredzes, vai ne, kā rīkoties gaisa trauksmes gadījumā, jo tāda nav bijusi. No otras puses, droši vien ir kaut kādas tās elementārās lietas, kas mums būtu jāzina tā kā reizrēķins. Ja tāds brīdis pienāk, kad mums ar šīm zināšanām ir kaut kā sev jāglābj.
Es teiktu, cīniņš ar to, kā pārdot informāciju visiem, tas noteikti ir jebkurā jomā. Noteikti, ja meklē, viņu var atrast, ja mums arī saka, mēs nezinām, tad es lieku datoru priekšā, saka, parādi, kur jūs meklējāt. Un ja cilvēks nevar parādīt, kur meklēt, tad ir šīs jautājums, vai tad tiešām... Bet tiešām meklēja. Jā, tieši tā. Es teiktu, 112.lv mājaslapā tagad ir papildināts un ļoti, ļoti plaša informācija. Mēs esam pieprasījuši, ja tā varētu teikt, informāciju no Nacionālajiem bruņotajiem spēkiem, lai būtu skaidrojums un ar attēliem, kā tad izskatās tie droni, tieši no kā būtu, vizuāli kaut vai gaisā. Mēs esam Igauņu lapā skatījušies, tur ir ielikta skaņa, arī, lai mēģinātu saklausīt. Neizklausās pēc mopēda, drīzāk pēc kaut kāda lidaparāta. Bet tā doma, šī informācija ir, protams, ir kā viņu aiznest līdz visiem. Es teiktu, šobrīd jau cilvēki, protams, Vidzemē un Latgalē ir uzaudzējuši tādu nelielu pieredzi un praksi. Tātad saņemot, šodien divi paziņojumi, arī šodien viņi figurē Latgales pusē un Vidzemē bija dzeltenais brīdinājums, ja atnāk iedzīvotājiem uz tālruni konkrētā teritorijā, tad aktivitāte netiek prasīta, tas nozīmē, tu esi informēts, ka iespējams kaut kur gaisa telpā, ne tavā teritorijā, bet kaut kur tuvumā Latvijai atrodas iespējams drons. Jāsaka iespējams, jo viņa īsti nevar tā tik viegli detektēt. Un ja ir saņemts oranžais brīdinājums, tad obligāti ir rīcība. Tad noteikti izlasot, kas ir rakstīts. Dažreiz no tā uztraukuma nospiež labi, ok, un tad tu domā, es nepaspēju izlasīt. Tad ejam 112.lv mājaslapā vai savā tālrunī lejuplādējam 112 Latvija lietotne, un tur šai informācija dublējas, šis paziņojums. Tad jāmēģina izpildīt šī paziņojuma norādes. Pavisam vienkārši. Ir viena lieta tajā, ko es pamanīju, ko jūs sakat. Tad, kad informācijas ir ļoti daudz, tad arī ir ļoti liels draudz, ka tu neatceries vispār neko. Ja? Tāpēc varbūt no šī tad 112 aplikācija lejuplādēt, tas būtu pilnīgi droši. Tas ir noteikti, jā, jo tur arī... Viņi dos ziņu arī. Ja... Tieši tā. Aplikācija doma, kurā jūs varat saņemt, ja jūs saņemsiet šo šūnas apraides paziņojumu, aizmirsāt, ko izlasījāt vai netīšām nospiedāt, tur izlasīsiet šo informāciju. Nākamais ir, protams, ir sadalīts. Ļoti, man liekas, ka pagaidām ir veiksmīgi sadalīts, ko darīt, ja tu esi ārpusē, ko darīt, ja tu esi ceļā, ko darīt, ja tu esi mājās, ko darīt, ja tu esi skolā, ja tu esi pļavā un tam līdzīgi. Ļoti daudz situācijas ir aprakstītas. Kas ir no šīm atkal ļoti daudz situācijas, bet, ja cilvēki mūs skatās, un tad būtu tās dažas lietas, kuras vajadzētu no šīs sarunas paturēt prātā, kā rīkoties. Jā. Kas būtu, teiksim, 5, 6 galvenās lietas, ko jūs tagad teikt cilvēkiem, kas klausās, skatās. Es mēģināšu uz bērniem fokusēties. Jā, protams, jo mums ir saruna par bērnu drošību. Pirmais vecākiem izrunāt tiešām, ko darīsi, ja bērns atradīsies mājās, ārā, ceļā, kaut ekskursijā. Kāda būs konkrēta rīcība? Vai kaut arī skaidrs, kad zvanīšu vecākiem. Esmu saņēmis šādu informāciju, tur ir norādīts, nepaspēju izlasīt, tad jābūt ir 112 aplikācijā vai lietotnē, lai bērns vēlreiz var izlasīt. Otrs solis ir, ja tas ir saistīts ar bērniem, tad ģimenē noteikti izrunāt, ko vecāki sagaida, kā bērns rīkosies konkrētā situācijā. Ja trūkst šī padoma, tad ir jāieskatās mūsu sagatavotajā informācijā. Un nākamais solis, ko darīt, ja šobrīd ir nometnes, ko nometņu vadītājiem vispār pirms nometnēm nomarķēt telpas, saprast, kāds ir plāns, kur ir tuvāk droša vieta, kur var patvērties, vai ir patvērtne, vai ir aizsaks, jebkura cita 4 risinājumi pēc būtības, kurus var izmantot vienkārši neapstādinot šo mācību procesu, arī nometņu procesu. Ja? Ko var ņemt vērā? Un vienmēr, kurš ir galvenais šajās situācijās? Tad ir informācija, ir saziņa, ir neliela zināšanas, un kurš ir galvenais? Tas nozīmē, piemēram, vai vecāks kaut ko telefonā pasaka, tagad tev jārīkojas šādi. Un ko darīt, ja vecāks netiek sazvanīts? Vai atkal nometnē, kad ir skaidrs, kad ir pedagogs vai nometņu vadītājs vai kāds, kuram ir nosacīt, nesauks viņu par autoritāti, bet kur tiešām viss ir jāklaus. Un pēdējais ir, ka vecāki saprot, ka viņiem tikko pieminētais uzticaties saviem pedagogiem, ja viņi organizē nometnes un visu citu, jo tas var būt arī ugunsgrēks, tas var būt elektroenerģijas pārāvums, nesaistīts ar dronu pilnībā.
tad jūs taču uzticaties šim pedagogam, ka viņi tiks galā, ka viņiem ir sava kārtība, kā viņi to izdarīs. Atgriežoties pie apdraudējuma no gaisa, man ir reizēm mēdz pārsteigt diezgan pieauguši bērni, kurš saka, man 1% telefonam. Pieņemsim tādu situāciju, ka 1% telefonam, telefons tūlīt izlādējās, un cilvēks, jaunietis bērns dzird to drona skaņu, ko nesajauks droši vien daudz ar ko citu. Kāda būtu rīcība? Jā, tas ir tā, jūs pilnīgi pareizi sakat. Tāpēc ir mājās arī sava veida sagatavotība, ir jāuzlādē šīs ārējās barošanas. Tad nav, nekas nav. Ja nav. Soļi, ko darīt? Skriet laukā, līdz grāvī, palikt iekšā? Ja esat mājā vai telpā, tad ir jāpaliek telpā. Un jāturās tālāk no logiem, durvīm, ja tas ir iespējams. Tāda divu sienu princips, tad no ārtelpas jūs šķirt divas sienas. Tad šī siena, kas ir ārtelpā, un nākamā siena, kas ir iekštelpā. Droši vien katrā mājā var atrast telpu, kur... Es dzīvoju daudz dzīvokļu namā. Man tā ir toalete, un paldies Dievam, ka toalete un vannas istaba ir atsevišķi. Tas nozīmē ir divas telpas, jā. Jā, tā jau labā ziņa. Un tā ir jebkura cita vieta, kur es varu kaut kā notupties, vai, ja tas tiešām ir bīstami, jo šie visi pasākumi, kamēr nekas nav noticis, liekas štruns pa bitēm, jā. Bet līdz ko tiešām viņš notiek, tad cilvēks ir tā, mēs skatāmies, ka tā Japānā pieraduši ir tsunami brīdinājums un tā tālāk, aizmirstās, līdz ko nenotiek, un cilvēki ignorē. Tas nav tikai Japānā, visur pasaulē īstenībā cilvēki ignorē, kamēr tiešām saskarās, un tad atkal sāk ievērot. Tad ir liels pieprasījums un liela varēšana, gribēšana tomēr darīt pēc sirdsapziņas. Bet ja cilvēks ir ārtelpās, tad, ja ir iespējams, tad iet iekšā un meklēt divas sienas pēc iespējas pirmajā stāvā droši vien. Ja ir iespējams, jā. Tad ja atrodaties tālu no iespējamās, teiksim, kur varētu patverties. Meža mala arī der nedaudz dziļāk, kaut tā mežiņā ieejot iekšā. Tā doma ir, ka drons, ja gadījumā tiešām trāpa tieši, kur jūs atrodaties, tad koku galvi un zari ir tie, kas uzņem pirmo to triecienu. Ja jūs esat lauka vidū, tad ir aizseks, saucamais uzkalniņš, grāvis, jebkurš cits, bet es domāju, tanī mirklī ir jāslēpjās, ja jūs tiešām dzirdat vai redzat to dronu. Tanī mirklī jūs varat izlemt arī 10 minūtes, man ir jāiet līdz konkrētai, drošai telpai, mājai, būvei, ejiet uz viņu, pasargājiet sev, jo tad būs daudz drošāk arī. Bet 10 minūtes tas nav ļoti ilgs laiks. Protams, jūs ejat pa dabu, jūs jau dzirdat šos apkārtējos trokšņus. Ja jūs esat pilsētvidē, tad ir ļoti grūti dzirdēt. Jo ir automašīnas, ir ielu rūpniecības, ražošanas un citas skaņas, velosipēdi un tā tālāk, kas neļauj to uztvert tik labi. Runājot par šādām lietām, vienmēr jādomā, ka no vienas puses ir labi būt gatavam un zināt, kā reaģēt, ja tāds brīdis pienāk, ka tas ir aktuāli. No otras puses jādomā, cik lielā mērā mums ir par to jāuztraucas. Mēs uztraucamies pirms eksāmeniem, pirms kaut kā nepatīkam, kas varētu notikt. Kur vilkt to robežu? Būt gatavam, bet varbūt neuztraukties par daudz? Es droši vien to varbūt var salīdzināt bišķi bailēm no lidošanas. Ka cilvēkiem ir bail lidot, bet atkal padomā, cik liela varbūtība ir nosisties, ja tu lido un ciest autoavārijā, milzīga atšķirība, bet tā mašīna cilvēki diezgan drosmīgi brauc. Un es domāju, ka šeit ir diezgan līdzīgi, ka ir ārkārtīgi labi jāizprot, kā rīkoties. Un nesēt lieku paniku. Es, piemēram, atceros, kad 80. kad es gāju skolā, mums bija, gandrīz katru mēnesi. Mums bija izmēģinājumi, ejam pagrabā, jo tūlīt amerikāņi metīs atombumbu. Ja? Un mēs visi mums tas likās tā diezgan interesanti kā bērniem. Es domāju, ka mēs, protams, ka nesalikām to 2+2, kas šobrīd kā pieaugušie. Protams, mēs saprotam šos ģeopolitiskos draudus, un mums kā pieaugušiem tas noteikti rada ļoti lielas bažas. Bet savukārt bērni tās lietas uztver citādāk. Un es pieņemu, ka arī pedagogi, pat ja ir šī pat ja viņiem kaut kur ir jāiet, es ļoti ceru, ka viņi to dara vairāk kā rotaļu veidā, jo tiešām ļoti, ļoti svarīgi, lai bērns ir drošā vidē, bet lai viņš arī negūst šo emocionālo traumu, bet tas ir tikai no mums pieaugušiem atkarīgs pareizi reaģēt un arī fiziski pareizi reaģēt un arī emocionāli pareizi reaģēt. Jā, tas noteikti nav vienkārši. Es ļoti īsi papildinot, tieši tā, kad izējot, vingrinoties, tas ir pats labākais. Līdzīgi kā skolās ir pienākums izspēlēt šos evakuācijas mācības, ugunsgrēka gadījumā. Viņi taču to dara. Tas ir pienākums. Šī gadījumā, diemžēl, mēs nevaram izvēlēties šos apstākļus. Mums ir
gaisa trauksmes gadījumā mēs izmēģinām un izspēlējam. Mums ir bērniem iespēja izstāstīt pēc tam, kāpēc mēs darījām šādi un kāpēc mēs nākamreiz darīsim citādi vai pieturēsimies pie izstrādātā principa. Ingunita, kur no jums es īsti neatceros teica, bet bērnu uztraucas. Jā, ne tikai pieauguši, arī bērnu uztraucas. Kā komentēt šīs situācijas, ka tagad mēs pastāstīsim, ko darīt, ja tev gaisa apdraudējums, bet pēc tam mēs teiksim, bet tu tik neuztraucies. Arī neizklausās loģiski, vai ne? Nē, jāsaka godīgi, ka uztraukums ir tāda normāla lieta, un arī bērni var uztraukties. Mēs arī negaidām, ka bērns pie apdraudošas situācijas vai bailēm, ka neuztraucies, viss taču būs labi. Veselīgs uztraukums pieder pie lietas. Tāpēc mēs arī runājām, pirmsim, arī mums bija informācija no vecākiem, ja ka bērni raudājuši, nav zinājuši, ko un kā. Ja 5-gadīgs bērns raud kādā brīdī no satraukuma, tas arī nav nekas ārkārtējs vai, piemēram, uzskatāms par bērnu tiesību pārkāpumu, jo nereti mēs kā vecāki jau ļoti ieejam tādā, ja mans bērns tajā brīdī raudājas, viņam ir bijis ļoti, ļoti gauži, bet tas, kas, pie tā, lai tas satraukums nav ilgstošs, lai tas uztraukums nekļūst jau par tādu paniku, vai, kad bērns jau baidās no domas vien vai pie katras mazākās izmaiņas vai informācijas, ko viņš ierauga arī sociālā vidē grupās, kur viņi sarakstās vēl kaut kas, jau kļūst tik liels, ka viņš vairs nevar sev nomierināt, un tad, ja mēs tā skatāmies, kāds tad vispār ir stratēģijas, tad, kad bērns ir ļoti uztraucies, tad viens ir aizstāvēties, otrs ir sastingt, un trešais ir bēgt. Un visi tie 3 veidi ir atkarīgi arī no tā, kāda ir bērna raksturs un temperaments, un kā viņš vispār spēj savas emocijas regulēt vai noteikt. Un, protams, arī atkarībā no tā, cik bērniņš ir vecs. Mēs varbūt tad kaut kā pie skolas vecuma varētu palikt. Pie skolas vecuma, ja bērns ir, 4. 5. klase. Manuprāt, ļoti labs jau apzināts vecums, kur ar bērnu gan var runāt, gan pieaugušais izstāstīt par rīcību, un ik pa laiciņam pat nevis atkārtojot, vai tu atceries, bet tādā neuzbāzīgā veidā. Visdrošāk būtu, jo es negribētu, lai mēs bērnus iebiedējam tik tālu, ka viņi baidās pakustēties, ka viņi baidās no katras jaunas ziņas. Tas noteikti nav tas labākais, bet skolas vecuma bērniem, ja vecāks izstāsta, ja izglītības iestādē izstāsta, tagad jau, piemēram, bērns ir nometnē, mums šobrīd ir ļoti tiešām plaša informācija visur, tad tā informācija viņam ir, un viņš ir zinošs. Protams, ka mēs nevaram zināt, kur, ja būs šis brīdis, kā viņš tieši reaģēs. Bet tas pirmais, ko mēs varam mācīt bērnam, ir, ja viņam, kā ir teicis, ja skrien pakaļ, tad beidz, viss šīs lietas, bet spēt nomierināties, ko mēs kā pieaugušie 1, 2, 3 izskaitam, ieelpojam, izelpojam, tas pirmais, ko es varu ieteikt. Nākamais, un tas no vecāka arī atkarīgs, saprast, kur bērns var to drošību iegūt, ja viņš nav mājās, ja kam piezvanīt vēl, tas tāda vairāk fiziski, bet par emocionāli tieši tas pats, zināt, kas būs tas pieaugušais, pie kā viņš var vērsties, un es domāju, bērni ļoti labi zina. Tā kā tas, man liekas, ir tas galvenais un pirmais. Inga, tev tāds nepateicīgs jautājums, manuprāt, tūlīt no manas puses būs. Viena lieta ir informēt un teikt, bet ko tad tieši teikt? Man gribas uzsvērt to domu, ka nedrīkst bērnus iebiedēt. Un tas attiec uz pilnīgi visiem jautājumiem. Un man šķiet, ka laikā, kad es augu, diezgan iebiedēju. Piemēram, tur čūska tevi nokodīs, ja mežā nē, tagad tur ērces tev uzbruks un vispār šausmas. Apdedzināsies, noslīgs, jā, negatavojies, tu noteikti sadedzinās pirkstus, nemācējies, tagad lāči ir un tagad tev lācis uzbruks, neejam mežā. Bet lāči atkal ir parādījušies. Tieši tā, un tad tas mans aicinājums viens ir maksimāli vispār pašam vecākam apdomāt, kā es runāju ar bērnu par dažādiem drošības jautājumiem. Un sākot no lāča, beidzot ar droniem, ieskaitot ceļu satiksmi, ieskaitot to, kā pasargāt, ko Gunita jau pieminēja par emocionālo, to es noteikti arī gribēju šodien runāt, kā pasargāt savas robežas. Kas ir tas, katrs vecāks, kas šodien ir pieslēdzies sarunai, padomāt, kā es ar bērnu un vai vispār runāju par šīm tēmām. Vai es mēģinu iebiedēt, vai es runāju arī ar savu piemēru rādot,
jebko, vai es piesprādzējos automašīnā, vai, piemēram, ja mēs iznākam no meža, tad tagad šīs drēbes noliekam mazgāšanā, pašiem dušā, pēc ka paskatāmies, vai nav vērts, un pilnīgi mierīgā gaitā runāt par šiem jautājumiem. Tas noteikti ir viens, bet te man arī gribas aicināt vecākus vispār padomāt, kā mēs paši emocionāli jūtamies, ja mēs esam, un tas ir, mēs bieži vien esam izdeguši, mēs esam pārskrējušies, noskrējušies, spēka nav, tad labi aiziem uz pludmali, paņemam, bērns ir ūdenī, mēs sēžam telefonā, kaut ko scrollējam un atkal notiek nelaime. Un tad tas mans aicinājums noteikti ir vecākiem padomāt, vai es esmu savam, tādā stāvoklī, es vispār savu bērnu varu pasargāt. Vai kaut kāds negadījums nekļūst par manu pēdējo pilienu, ka es sāku brēkt un iebiedēju to savu bērnu. Līdz ar to pilnīgi sākt pašam no sevis, pat nevis kā un ko bērnam teikt. Es neko nespēju bērnam normāli pateikt, ja es esmu uz izdegšanas robežas, depresīvs, ja es esmu pilnīgi par sevi neparūpējies cilvēks. Tas tā kā, liekas, varbūt, ka tā nav, bet tā ir. Un noteikti sākt ar šādām vienkāršām lietām, un tas ir tas veids, kā pasargāt sevi, pagalmā no mobbinga, pasargāt sevi no savu robežu pārkāpšanas, ka es spēju pateikt, nepieskarties man tur, nepieskarties tādā veidā, jo drošība, kad mēs gaidām vasaru, mēs tradicionāli runājam par batutiem, par noslīkšanu, par ceļu traumām, kas nenoliedzami mums ir kliedzoši rādītāji, ja mēs arī salīdzinām sevi ar citām valstīm, bet atcerēties arī par emocionālo labsajūtu. Man Renātei jautājums, bērni nonāk slimnīcā tad, kad tās visas sliktās lietas, par kurām mēs te mēģinām runāt, iespējamības, ko varētu novērst formā, ka tās sliktās lietas jau ir notikušas. Ko jūsu pieredze liecina? Vai tas gadu no gada atkārtojās tie gadījumi, kāpēc bērns ir cietis tik tālu, ka viņš ir nonācis slimnīcā, vai varbūt tur ir, kādas tendences saistībā ar, droši vien karstu vai augstu laiku vai tam līdzīgi? Jā, es sākušu no otra gala. Tendences ir, jo tad, kad mūsu neatliekamā palīdzībā strādājušie kolēģi ierauga skaistu saulainu laika prognozi, viņiem skaidrs, ka viņiem darba būs vairāk tieši ar visiem šiem traumām, kas ir gūtas ārā. Un tendence arī ir tāda, ka varbūt, ka šogad ir nedaudz mazāk, varbūt, bet nepārliecinoši mazāk. Un vēl, kas ir jāpasvītro, ka lielākā daļa atbrauc uz bērnu slimnīcu, uz bērnu slimnīcu kā organizāciju, bet viņi saņem šo neatliekamo palīdzību neatliekamās medicīnas centrā, un viņi tālāk dodās ambulatorijai terapijai. Paldies Dievam, slimnīcā fiziski kā stacionārā paliek salīdzinoši ļoti neliela daļa, bet, protams, ka ir arī šīs ļoti smagās traumas, diemžēl ir arī traumas ar letāliem iznākumiem, vai arī ar iznākumiem, ka bērns ir tā sakropļots, ka viņam atlikusī dzīve ir ar ļoti zemu dzīves kvalitāti, un tādēļ ir šis, ka pirmais mēs runājam par prevenciju, kā atpūsties vajag, bet, teiksim, ja tie ir mikromobilitātes rīki, tad tie obligāti ir ar ķiverēm, jo, teiksim, ir daļa, kuras jau sauc par ekspertiem, kuri saka, jūs tur pārspīlēt, to bērnu nevar pārpamperēt, nevajag viņam tur neko, lai viņš zina, ka dzīve nav rožu lauks, bet, zinat kā, man liekas, tikpat labi var teikt, ko tam mašīnā sprādzēties, vajag, tā kārtīgi braukt, un neavarēs, vai, cienījami alpīnisti, priekš kam jums tur visi tie stiprinājumi sasaic, vajag tā droši kāpt. Tā kā es šeit, protams, es ironizēju, es uzskatu, ka bērnam ir jābūt aktīvam, bet arī ar visiem šiem aizsargrīkiem un pārunājot šos ceļu satiksmes noteikumus, pārunājot drošu atpūtu uz ūdens, pie dabas, tieši tā nebiedējot, bet pārunājot. Jā, protams, ir kaut kāds galīgi nevēlams rīcības, piemēram, lekšana uz galvas ūdenī, vai, teiksim, peldēšanās alkohola reibumā, kā arī Ivars sākumā minēja, jo tas ir momentā ārkārtīgi to nevēlamo iznākumu pastiprinošs faktors. Tā kā par to ir jārunā, vecākiem arī ar savu piemēru ir jārāda drošs piemērs, ar velotu man ir ķīvere, ja peldos, tad nelec uz galvas ūdenī, un nedzērs, un noteikti arī peldamies tad vairāki kopā, tāpēc, ka tad mēs viens otru varam pieskatīt, mēs viens otru varam palīdzēt, un ja mēs runājam par šo ūdeni, tad, teiksim, tas latviešu teiciens, ka noslīgt var arī ūdens glāzē, bet, diemžēl, viņš tāds arī ir, tīpaši mēs runājam par ļoti mazajiem bērniem, tur
atliek novērsties uz mazu brītiņu. Un, kā Inga teica, vecāks izdedzis sagurs, viņam arī kaut kādu laiku vajag sev atvilkt telpu un tiešām var noslīgt arī mazajos basēniņos, kas pieaugušam ir pat līdz celim nav. Tā kā mazie bērni nav jāatstāj bez uzraudzības, lielajiem ir jārunā par drošu peldēšanos, protams, jāmāc peldēt. Ir noteikti jāmāc peldēt, un tas ir jādara visu cauru gadu. Jo, kā mēs arī ar kolēģiem runājām, traumas ir visu gadu, laikam vienīgās traumas, kuras nav vasarā, no slēpošanas, tās ne, jā. Bet batutu traumas ir arī ziemā, jo ir iekštelpu batuti, bet katrā ziņā vasarā bērni ir aktīvāki un traumas ir vairāk, bet tāpēc ir prevencija un pirmā palīdzība. Es gribētu teikt, ka jau skolas vecuma bērnam ir jāprot izsaukt neatliekamā palīdzība 112 vai 113, ir jāzina, ka ir bijusi trauma, ka tad ir imobilizācija, augstums un nekustīgums un gaidam. Tad mums jāzina, kā novērst, bet ja gadījās, jo atkal, negadās tikai tam, kas nedara, ja gadījās, ir jāzina, kā pareizi palīdzēt. Un arī tā ir vecāku saruna ar bērniem, bet es gribu domāt, ka arī skolā kaut ko stāst. Es ļoti ceru. Es iedomājos divām lietām, te jūsos visos klausoties. Viena lieta par to pirmo palīdzību, tiešām cik daudz cilvēki kaut ko ir dzirdējuši, kaut ko zina, cik daudziem ir tas drosme ķerties klāt un kaut ko darīt. Un otra lieta, ko es domāju, par to vecāku klātbūtni. Tas arī ir ļoti stiepjams jēdziens, protams, izdegšana, bet mums taču ir daudz vienkāršāks veids, kā nebūt klāt, būt savā telefonā. Nerunāsim par ballītēm un alkohola reibumu. Bet ar ko mēs riskējam ar savu bērnu dzīvību? Jā, tieši tā, bet es domāju, ka tas nav tā, kā es par tādiem ļoti izņēmumu gadījumiem te pieminēju. Mūsu vecāka organizācija pastāv daudzus gadus, un mēs par traumām runājam visu caur gadu, un daudz esmu par to domājis, kas vainas Latvijā, kāpēc mums ir, piemēram, augstākie ceļu satiksmes negadījumu rādītāji bērniem. Un tā ir kaut kāda sena tradīcija, kas šķiet ar mums tas nenotiks, vai kā Renāte teica, ka vai kaut kā nav ko tos bērnus tik daudz pieskatīt, lai paši rūdās. Absurdas domas. Bērni ir jāsargā, saprātīgi jāsargā. Un arī mēs laikam sarunu arī to sākām, ka informācijas nav, un man tad informācijas nav, iedodiet man to informāciju, bet tad var katrs pareiķināt, cik viņš skrolē to savu telefonu un skatās jebko, kaķus, suņus un kaimiņus un vēl visu kaut ko. Un kad pēdējo reizi jūs meklējāt un atradāt informāciju, kā sniegt pirmo palīdzību, kā rīkoties, ka bērns vai vienalga, jebkurš cilvēks ir aizrījies, kā rīkoties, ja ir drons. Katrs var sev pajautāt un arī nav skaļi jāsaka un atbildēt par to. Jo mēs riskējam ar savu bērnu dzīvību. Un pietiek teikt, jā, tas bērns man rauda autokresniņā, es viņu ņēmu klēpī. Tik daudz vecāku ved bērnus klēpī, zīdaiņus ved klēpī. Un tāpēc, ka bērns raudāja, es atvainojos, bet viņš rītdien var neraudāt, tāpēc, ka var notikt nelaime, ceļu satiksmes negadījums un tā bērna var nebūt. Izsist šo tradīciju, ka bērns, kaut kā viņš izauga. Ir bērni, kas neizauga. Iver, es gribēju vaicāt par to pirmās palīdzības sniegšanu. Faktiski arī jums visiem, kāda ir tā pieredze? Mēs, es tagad saku par sabiedrību kopumā, vai mēs, protams, sniegt to pirmo palīdzību? It kā sprādzēties automašīnā, mēs tomēr it kā esam iemācījušies daudz no mums. Bet kāds bija tas rezultāts ar sodiem, ja? Gan dažādiem veidiem, es jau vairs neatceros. Bija tur gan kamerām filmēja, un tad varēja. Ir noteikti, kas māk. Es domāju, atkal tā, kaut vai paskatāmies izglītības sistēmu, tā doma jau ir pareiza, uz kompetences balstīt izglītību. Tas nozīmē, tev ir nepieciešams kompetences, kuras tev noderēs dzīvē, jebkurā situācijā un jebkurā vidē. Noteikti, kad līdz tādai pamatskolai man ir grūti pateikt, man liekas, ka nav tāda speciāla kursa, varbūt kaut kur kādā skolā ir speciāli, tādi interesanti priekšmeti, kurā ir gatavs kāds vismaz pastāstīt teorētiski, bet vidusskolas un ģimnāzijas procesā, laikam tur, kur ir valsts aizsardzības mācība, tad šie elementi kaut kādā mirklī parādās, bet arī ne pilns kurs. Man liekas, pirmā pieredze, var jau stāties arī nevalstiskā organizācijā, kā Latvijas Sarkanais Krusts, iespējams Samarieši, iespējams vēl cita organizācija, arī Zemesardze, Jaunsardze, kurā noteikti šo visu var apgūt.
Un tas ir vēlams, tā ir šī papildus interešu iegūšana, bet man liekas tā praktiskā pielietojums sākās tikai pēc 9. klases, tad kaut kur parādās, bet ne visur. Vai mēs vispār varam runāt par to, ka mēs kaut ko protam, ja mēs to diezgan regulāri nedaram? Varbūt tas ir pat jautājums, ko es sev varu uzdot. Grūti pateikt, jā. Bet droši vien jau mēs kaut ko ļoti labi iemācāmies. Tad, ja mums tas visu laiku jāatkārto, ļoti labi, protams, ja mums nav jāatkārto visu laiku pirmās palīdzības sniegšanas iemaņas, jo tad, skaidrs, ka kaut kas varbūt nav kārtībā, ja man kā vecākam nepārtraukti jāsniedz pirmā palīdzība savam bērnam. Bet tādiem praktiskiem padomiem, es nezinu, man ienāca prātā, ir tik daudz visādi skaisti zīmējumi, kas parāda, ko darīt vai ko nedarīt. Mums leduskapji parasti, kam ir ar magnētiņiem, kam ar vēl kaut ko. Arī priekš bērniem. Izdrukājam, pieliekam pie leduskapi. Katru dienu ejot pēc piena, viņš apskatīsies. Un to, ko tu redz visu laiku acu priekšā, tu iegaumē automātiski, kaut vai pavisam vienkārši lietas, jo es arī piekrītu. Ir tik daudz informācijas, ka mēs kā vecāki un arī kā bērni, tu viņu vairs nespēji uztvert vai saglabāt savā atmiņā, jo viņas ir ļoti daudz. Un tad sajūg, un tad tu sāc bīties. Bet tādas elementāras lietas, gan par pirmo palīdzību, gan kur zvanīt. Tie paši glābšanas dienestu numuri, lieliem burtiem, krāsainiem uz leduskapja vai es nezinu, uz datoru. Tas tur, lai viņi vienkārši redz, lai redz un zina, kas ir tas pirmais, jo var arī neatcerēties. Bet ja tu redzi acu priekšā, un tas, man liekas, arī atvieglo to mūsu panikas sajūtu, ka es nezinu, kur tad pēkšņi vērsties, sev redzamā vietā un galvenais bērniem un atbilstoši vecumam. Mēs arī varam nedomāt, ka maziņais nezinās, jo viņš maziņš, bet lielais lūk zinās, jo viņam skolā teica, nestrādā. Maziņais varbūt atcerēsies vairāk, jo viņš visu laiku to redz, bet tas lielākais bērns vienreiz skolā dzirdēja, tad pat aizmirsa. Mums te komentārs ir līdzīgi kā obligātā militārā apmācība. Jā, tā obligāti neatliekamās medicīniskās palīdzības sniegšanas apmācība ir jāliek zem obligātā. Jā, par to neatliekamo medicīniskās palīdzības sniegšanu, man liekas, ka cilvēkam varbūt arī ir baili ķerties klāt cietušam cilvēkam, lai situācija vēl vairāk nepasliktinātu. Mēs tagad runājam par to, ka bērnam ir jāmāca, bet varbūt tas ir tāpat kā ar to velospēdu ķiveri. Vispirms vecākiem pašiem ir jāprot, lai viņi var kaut ko iemācīt. Jā, es gribēju tādu mazu piebildi. Tieši šis var sajukt informāciju, var neatcerēties, un mēs nepraktizējam, mēs varam nezināt. Bet tas, ka ik pa laikam tu kā vecāks izlasi vai noskaties kādu video par pirmās palīdzības sniegšanu vai rīcību atsevišķās situācijās, vienalgot vai to pašu lāci, ja viņš iet pa pilsētu, tad tas ir svarīgi pašam izlasīt, jo varbūt tu nedarīsi perfekti pareizu rīcību, bet tev būs lielāks miers, un jo tev ir lielāks miers galvā, ka es kaut ko par to zinu, jo lielāka varbūtība, ka tu jēdzīgi norēģēsi tajā situācijā. Mēs gan jau nevaram par katru situāciju pateikt, kā mēs katrs rēģēsim, bet to es noteikti pēc sevis varu teikt, ka jo man vairāk informācijas, jo es jēdzīgāk tajā situācijā rīkojos. Un vēlreiz atgādināšu, un katru gadu tas jāatgādina, ka sākam ar to, ka bērniem telefona numurs, kur zvanīt ārkārtas situācijā, bet arī iemācīties vecāku numurus un arī pašiem vecākiem iemācīties vīra un sievas numuru un vispār ģimenes locekļu numurus. Bērnu numuru no galvas, cik daudz no mums zina vai dieniņ? Es nemaz negribētu aptaujāt. Vīras ar speciāli iemācījos, tiešām speciāli iemācījos. Es varbūt tādu divas ļoti praktiskas lietas ar tādu lielu varbūtību, kas vasarā var gadīties, un tiešām paturam prātā un atgādinam, ko darīt viens. Ja dzeram saldās limonādes, izdzeram tukšu pudeli un neatstājam buņģu vai pudeli vaļā. Tur var ielidot lielu varbūtību kukainis, iedzelt mutē un ļoti slikts iznākums. Ja tomēr tā ir gadījies, tad augsts dzēriens, augsts ledus un neatliekamā palīdzība. Un otrs ir ļoti praktiskais. Apdegumi var gadīties jebkurā gada laikā. Dzesēt ar augstu ūdeni. Tiešām pat tad, ja cep pankūks, uzsprakstīja eļļa, dzesējiet pat to mazo pleķīti, dzesējiet ar augstu ūdeni, tad vispār faktiski apdeguma nebūs. Ja, protams, ja liels apdegums, tad nav jautājumu. Obligāti tas ir jādara, un jo ātrāk sāks vēsu ūdeni dzesēt un ilgāk to darīs, jo seklāks būs apdegums. Pat ja pirmā brīdī liekas, ka tāda nav, tur ļoti bojāta. Tā kā
tas ir divas pamatlietas, par kurām vienmēr bērnam atgādināt. Vienmēr, jo tas tiešām vienkārši var gadīties. Kā mēs runājam, turam īkšķus, ja, ka tas drons, tāda ļoti maza varbūtība. Ja? Bet šis tiešām var katru dienu katram gadīties. Vēl man ienāca prātā no tādām elementārajām lietām. Kādreiz bija, manā bērnībā, tas gan bija sen, bija ļoti populāri uzliec cepurīti. Vasarā uzliec cepurīti. Tas ir joprojām mīts, ja ir realitāte. Kā ir ar to pārkaršanu un tam cepurītēm? Tas droši vien gan uz maziem, gan uz lieliem bērniem attiecas. Es gribētu teikt, ka tas noteikti nav mīts, un es pieņemu, labi, jo man tiešām bērni pieauguši, bet es pieņemu, ka šobrīd brauc uz nometnēm, ka tur bezmaz autobusā nelaidīs, ja nav cepurīt līdz, jo tiešām šī galvas sega karstā saulēnā dienā viņa ļoti, ļoti pasargā. Un lai cik biezi mati būtu, tas tik ļoti nepalīdz kā galvas sega. Protams, tas ir obligāti vajadzīgs, tāpat kā SPF krems. Tas ir tāda izdzīvošana, es teiktu. Un ūdens pudele. Jā, un daudz šķidrumu dzert, jā. SPF krēms. Tagad man ir jautājums arī jūs, kā profesionāļi pieredzē. SPF krēms, es pieņemu, ka vienai daļai cilvēki attiecās tikai uz skaistumu kopšanu. Bet cik lielā mērā bērni, tad tiešām viņiem tiek piedāvāts tas un pastāstīts, un cik lielā mērā viņi to tiešām arī lieto? Tas tāds jautājums. Atkal te droši vien katrs no savas pieredzes un dalīties, bet šie SPF krēmi gan pasargā no smagiem saules apdegumiem, gan būtiski mazina ādas vēža risku. Un, protams, ja mēs runājam par visam maziem bērniņiem, ka viņam noteikti drēbīts garām piedurknēm un viņš to D vitamīnu dabūs arī tad, ja viņam, neapsaka, tas būs tikai plaukstiņas un pēdiņas un seja. Bet, es domāju, ka mūsu platuma grādos ir tīpaši, ka jācer, ka tās vasaras, sola, kad ir globālā sasilšana, vasaras paliks siltāks, pagājuši gadu, ka tā īsti nebija, bet tomēr risks ir un es, nezinu, man apkārt visi lieto, nezinu. Droši vien par zīdaiņiem man arī nebūtu jautājumi, tur visi lieto, bet tas, uz ko es gribētu mudināt, ka laikam nedrīkst aizmirst piedāvāt arī pusaudžiem, kur droši vien vasaras laikā brīvāk ar draugiem joņo riņķi. Es gribu teikt tā, ka jākliedē laikam pusaudži mīts par to, ka SPF vispār neveicina ka iedegums nebūs, kad staigās balt kā kefīriņi. Nebūs tā, jo dažreiz arī mums jauniem cilvēkiem gribas saulītē un ne tikai dēļ siltuma, bet arī tā, kad skaists iedegums un viss brīnišķīgi, ka tas aizsardzība nenozīmēs, ka viņš arī baltiņš paliks, ka tas iedegums būs, bet drošāk, daudz drošāk nekā tad, ja viņu nelietot. Un varbūt es vēl nomotivēšu jaunās dāmas lietot SPF, jo, diemžēl, ir tā, ka nelietojot SPF, ādā rodas neatgriezeniskas izmaiņas, un, diemžēl, tās vecuma krunkas parādīsies daudz ātrāk, un tad vairs tur neko izdarīt nevarēs. Es jau saprotu, ka te pusauģu vecumā liekas, ka vienmēr būs jauns, smuks un gluds, bet tā nav, un SPF palīdzēs ilgāk tādam skaistam būt. Es zinu, ka ir tādi piemēri, kas uzrunā, un tad cilvēki pēkšņi atceras lietas, ko pirms tam ir piemirsuši vai nekad nav atcerējušies, un pēkšņi dara kaut ko pirms tam nav darījuši. Vai jums ir kādi šādi piemēri, ko jūs varētu pastāstīt vai vecākiem vai pašiem pusauģiem, kas, varbūt jums pašiem ir kaut kā pamainījuši rakursu, ar kādu jūs skatāties uz kaut ko? Es ļoti īsi, un es vairs nerunāšu. Es ļoti īsi, jo mēs sākām savu kalnu slēpošanas karjeru cienījumā 25 gadu vecumā, un tad apmēram, smuki taču cepuri, ja. Bet šobrīd mēs vispār nevaram iedomāties, ka mēs slēpotu bez ķiverēm, tieši tas pats ar velo. Jā, es tiešām nevaru iedomāties, ka es pārvietotos bez ķiveres. Es tādu ātru praktisko reģionā dzīvojot un pareizē, kad elektrība noraustās, un tad bija arī laikam Covid laiks, kad bija daudz sanāksmes attālināt. Un tad tu neuzlādē savu iekārtu, un tu jūti, ka beigas ir. Protams, tu ej mašīnā caur telefonu mēģinu, tāpēc, ka mašīnā iedarbinot, protams, ne zaļi domājoši sanāca, bet tomēr sanāksme noritēja. Un tagad es iegādājies arī caur mašīnas saucamo to lādētāju, kad arī dators lādējās. Tas nozīmē, ir jau pāris sanāksmes notikuši, kā saka, automašīnā, tikai tāpēc, kad nav šī elektroenerģijas pieejamība bijusi. Vienkārši tā doma, katram noteikti ir sava tā darba specifika, bet es domāju, šis gadījums arī ir gan izvai ar vienādības zīmi visur, kas saka, mums nekad ugunsgrēks nav noticis, bērnībā nekad nav bijis, viss ir kārtībā. Un tiem, kam notiek, momentāli gan dūmu detektors tiek uzinstalēts mājās vai pielikts,
ugunsdzēšamais aparāts tiek iegādāts, pārseks tiek iegādāts. Cilvēks atkal mācās tikai uz to, negribās, lai mācās uz sliktās pieredzes, gribās, lai domā nedaudz uz priekšu. Mēs jau it kā dzīvē to daram, bet tās ir atkal mūsu izvēles. Kāpēc mēs to daram? Noteikti, es nezinu, kādi psiholoģiski pētījumi. Faktiski tas, ko jūs teicāt, bija, ka palikt bez saziņas iespējām arī ir liels apdraudējums un risks ārkārtīgi daudzos kontekstos. Vēl kādu piemēru, ko noteikti vajadzētu ieviest ikdienas praksē? Pārunāt ģimenē, kur mēs tiekamies un kā rīkojamies, ja paliekam bez kontaktiem. Dažas varbūt idejas, ko darām, ja paliekam bez kontaktiem. Pazaudēt telefonu. Nē, ja visi paliek bez kontaktiem. Tātad labi. Stundā, kur mēs, un katram tā noteikti atbilde būs cita, vai mēs teikamies. Vai ir kādas vadlīnijas saistībā ar to, ko mēs darām, ja x stundā mēs paliekam bez elektrības vai bez kontaktiem? Šis vadlīnija ir vienkārši, ka tiešām ir jārunā, jo katrs izvēlēsies savu ceļu. Noteikti kāds ir skatījies kādu filmu, iespaidojies, un protams, dažreiz filmās ir pārspīlēti, bet kaut vai, protams, katram tā vide ir riņķī. Tur, kur es dzīvoju, es zinu, ka radi dzīvo diezgan tālu, bet vismaz, ja mēs zinām, kā nokļūt līdz tiem radiem, tas jau arī ir ceļš, kaut vai kuru no transporta līdzekļiem ir iespējas izvēlēties, ja tas ir pieejams. Ja nē, tad kur mēs tiekamies mūsu vidē, protams. Vai es pareizi nolasīju, ka faktiski tas, par ko ir jādomā, kurš ir tas cilvēku loks, kas ir tavi tuvinieki un kam tu uzticies un ar kur tu tādā apdraudējuma brīdī, lai kāds tas nebūtu, grib būt kopā? Tieši tā. Jā, tas ir kaut kas līdzīgs, kad es atceros kādu laiku, bērnus biedēja, atkal tas pats variants, jo taisnība bērnus biedēja policists nāk, ja būs kaut kas slikti. Tieši policijas pārstāvs ir tas, pie kā, kad ir problēma, kad ir, varbūt tu baidies pat pateikt kaut kādai, ej un saki. Tā ir persona, kurai ir jāuzticās, viņa tāpēc ir veidota, kas ir sabiedrības drošības simbols, ja tā varētu pateikt, kas mēģina atrisināt to ievainoto vājāko, jebkuru citu apbežoto, tomēr vest pie patiesības arī tā skaitā. Jā, es gribēju vienkārši paturpināt, ka arī vecākiem jāzina, tātad, ja es arī nezinu, ko darīt, es zinu, kam paprasīt. Jo mēs tev paši mācam arī bērniem. Tu vari kaut ko nezināt, bet tev jāzina, kam paprasīt. Un citreiz vecāks arī var nezināt, jo nedzīvojam ilu, un nedod Dievs mums visiem visu zināt, pilnīgi perfekti, bet tāpēc ir gan speciālisti, piemēram, policists, pieminētais, pie viņa var vērsties, ja ir nedroši bail, ja tu kaut ko nezini, vai citi speciālisti. Mums ir ļoti daudz dažādi arī tālruņi. Un tiešām, manuprāt, Latvijā ir ļoti plašs tāds tālruņu loks, tās pats arī mūsu pusauģu uzticības tālrunis, kur var zvanīt arī vecāki, un ne tikai par to, ko darīt tādā apdraudējumā vai kādā citā gadījumā, bet vispār, ja es nezinu īsti, ko darīt, labāk ir aprunāties un uzzināt, bet ja es pats, ja negrib vai nav iespēja izlasīt, var piezvanīt, ja nav iespēja piezvanīt, tad tomēr vērsties pie tā cilvēka, ja tas ir policists uz ielas vai tu zini, kur viņš ir, tad fiziski iet pajautāt vai pateikt, tu nezini, kā rīkoties, tev ir baila panika, tu nezini, kur iet. Tāpēc arī bērnus mudinam ne tikai paļauties uz ierīcēm vai uz to, ka varēs sazvanīt, bet arī, kad ir droši pieaugušie, pie kā iet, tāpēc arī tās formas tērpi ir kā atšķirības zīmes gan mediķiem, gan policistiem, gan glābšanas dienestam, lai bērns zina, ka lūk, šis ir tas drošais pieaugušais, pie kā es varu iet un vērsties. Gunita, jums vēl viens jautājums viena no skatītājiem, kur var iegādāties to bukletu ar materiālu, par ko jūs pieminējāt sarunas sākumā? Viņš nekur nebūs jāiegādājas. Mēs burtiski pēc viena divas dienas viņš būs gan mūsu mājaslapā, gan arī būs informācija mūsu visus kontos. Varēs viņu izdrukāt, tur būs pat locīšanas pamācība līdzi, kā salocīt kaut vai bērnam kabatā ielikt. Konts, bērnu aizsardzības centra mājaslapa, tātad BATS. Jā, es jau pat pilnīgi aizmirsu. Bērnu aizsardzības centrs jūs atradīsiet, un mēs visos iespējamos arī sociālos kontos būs gan norādītas vispārējais. Tā kā ļoti, ļoti vienkārši un īsi, un arī bērniem derīgi. Mēs tādā ļoti vienkāršā valodā viņu arī uzrakstījām. Ivaram arī viens jautājums no skatītājiem ir, vai Reģipša siena ir
skaitās siena drona apdraudējuma laikā? Es teikšu tā, ja nav neviena cita, tad skaitās siena, jo tā doma jau ir, protams, tā patveršanās vai divu sienu princips vai droša vieta ir domāts, lai pasargātu no šķembām un no triecienu viļņa, kas nāk no ārsienas, ja, kurā ir stikli. Protams, ka tas nav tik efektīvi kā mūra siena, bet šī mirklī mēs jau nevērtēsim savu dzīvojamo ēku, tad, šeit es vairs nevaru dzīvot. Tā doma ir, vispār šī situācija radījusi apstākli, kad arī gan valdības pārstāvi un visi, kas ir lēmēji, mēģina izvairīties no tā, kad ir jānosaka kaut kādi īpaši ierobežojumi. Ja? Jo šis apdraudējums ir līdzīgs, mēs viņu salīdzinām līdzīgi kā ar krusu. Tad mirklī jūs iezīmējat, piemēram, kaut kādu teritoriju, tur nāks lietus. Bet tā centrālā daļa, kur krusa būs, to it kā var redzēt, iespējams var paredzēt, modelēt, kur tas varētu būt, bet viņi jau nenokrīt visur. Šis ir tas mirklis, kad tu zini, kad apdraudējums ir, bet kur tieši būs, tu īsti nezini. Un tad beigās sanāk, kad varbūt īsti pat apdraudējumi nav. Ja? Jo rīki nevelti, šobrīd šie rīki droni ir izvēlēti, arī tās karojošās puses vai Krievijas izvēlētā uzbrukums un Ukrainas aizsardzība pretī ir droni, tāpēc ka arī viņi nespēja karojot un attīstot tehnoloģijas un visu kaut ko eksperimentējot, nav atraduši universālu risinājumu, lai aizsargātos. Diemžēl. Jā, tā kā paralēli peldēšanai, peldēt prasmē jāattīst spēja būt elastīgiem un reaģēt tad, kad tas vajadzīgs un nepārreaģēt tad, kad ir mierīga situācija. Bet, Inga, tu gribēji kaut ko teikt? Es kaut ko gribēju motivēt, tomēr meklēt informāciju pašiem vecākiem un iekļaut drošības dažādu aspektu drošības tematus kā ikdienas sarunas. Kad vien ir tā situācija, vienalga ejam ogot, mēs pārunājam, kā jāsaģērbs ejot mežā, ka čūskas nelec virsū un mācīties dažādus tematus, jo arī man šeit tāda manīga sajūta ir šodien cilvēkiem pielavījusies, ka mums taču ir internets vienmēr pieejams, mums ir mākslīgais intelekts, kam pajautāt, un es tad zināšu, ka tagad nelaime notiks, kā es taču pajautāšu un zināšu ABC, kā uzslikt pārsēju un tam līdzīgi. Bet es esmu piedzīvojis tādu stresa situāciju tieši saistībā ar traumām, ka man rokas šitā trīc. Un tu nevari uzlikt to pārsēju? Nevis pārsēju, es pat nevaru piezvanīt. Es pat nevaru piezīmēt ātrai palīdzībai, ka tik ļoti tas satraukums var būt tik liels. Un tas, lai tā varbūt kalpo kā motivators, ka informācija var galvā saputroties, bet regulāri iekļaut šo drošo dzīvošanu kā regulāru sarunas tematu mājās. Vienalga, vai tas ir SPF sauleskrēms vai mežs, jebkuru tematu, kas skar bērnu drošību, pašu drošību, ielikt savā sarunu lokā. Un starp citu, ir pieaugušie, kas neprot peldēties. Tā peldēt prasmes apmācība netiec tikai uz bērniem. Un tad ejam kopā un paņemam treneri un mācamies peldēt. Vēl ko es gribēju piebilst, ka droši vien pareizi tu saki, viens, ka jārunā, bet otrs, ka jārunā ir tiklīdz mēs ar bērnu sākam runāt, jo mēs skaidri zinām, ka pusauģu gados jau sen par vēlu, tad vienā brīdī ir tendence neklausīt, tad vienkārši tu mācīji, un tad varbūt jau 4-gadīgs arī zināts, ka mežā ir ērts un kā no viņām aizsargāties. Protams, un tādā dzīvā sarunā, uzpeld kāds video par drošību, pirmā palīdzība, kopā noskatāmies, paskatam, kas tur bija, ko tur rādīja. Tā, ka tas nav tā, ka tagad apsēdīsimies, nolasīsim lekciju vai iedosim grāmatu izlasīt, un viss ar to beidzies. Jauni apdraudējumi nāk, kā mēs redzam katru dienu, un vecie mēdz pazust, un tas ir tāds nemitīgs temats, par ko runāt. Ja, tavā kontā jau tagad ir jāmācās peldēt, bet varbūt tagad mums ir pēdējās tieši saistas minūtes. Varbūt es jums palūkšu katram nosaukt, pēc izvēles, man vienalga no kuras dzīves sfēras, bet vienu vai varbūt jums ir padomāt divas, kādas pēdiņās, bet superspējas vai vajadzīgās prasmes, kas būtu jāapgūst, kuras būtu jāpalīdz apgūt bērniem,
lai mēs paši justos droši un lai viņi justos droši arī tajā brīdī, varbūt, kad mēs nestāvam klāt un nesargājam. Turklāt mēs jau nevienmēr arī varam pasargāt, pat ja esam blakus. Peldēt prasme bija man viens. Man uzreiz nāk prātā uzticības pilnas attiecības ar pieaugušo, ka pats vecāks veido attiecības ar bērnu tādā veidā, ka klausās, ko bērns stāsta. Tas iedod ļoti, ļoti daudz. Tas ir pamats. Es teiktu tā, tas ir pamats, lai tad, kad bērns ir prom no mājām, viņš nenoklusētu lietas, ko ir piedzīvojis vai ko ir redzējis vai situācijas. Es teiktu, uzticības pilnas attiecības ir tas pamats vispār bērnu drošībai. Jā, Jā, Gunita? Inga jau pateica man super spēju par spēju, lai es gribētu, lai mums katram bērnam ir tā super spēja, ka viņš nebaidās pateikt. Pat ja tas nav vecāks, kā viņš pasaka, to vajadzību. Pat ne to, ka kaut kas noticis, bet vispār, ko viņš jūt un kāda viņa vajadzība, jo tad arī daudzas lietas notiek daudz vienkāršāk. Un vēl viena super spēja, es ļoti gribētu, lai mums ir visiem, bet to mums tā laikam smadzeņu daļa te neļauj, ja? Ļoti lielās briesmās spēt būt tā adekvāti reizēm reaģēt. Un tas reizēm sanāk vai reizēm nesanāk, bet es ceru, ka mēs to trenējot varam dabūt. Bet bērnam arī nepārbaidīties. Tā elpošanas vingrināšana varbūt palīdz pirmajās jā, sekundēs. Bet ne ar tādu domu, ka jau viss, labi, paelpošu 1, 2, 3, un tad jau vispār viss mierīgi, nemaz nereaģēja, ja? Bet tādu to pirmo lielo briesmu. Palikt funkcionālam. Jā, bet tas ir ļoti izaicinoši. Mūža garumā mācīsimies. Jā, es teiktu, noteikti viņas ir daudz, kā uz viņu paskatās. Es teiktu, viena lieta noteikti, kas es pats atceros sevi, varbūt tādā nebija tāds kā šobrīd. Mēs jau visu, kad izaugam, tad liekas, ka varēja savādāk vai citādi. Jāsocializējās. Pēc būtības ir, tā ir jebkura vide, kura bērns, protams, ir grūti kādu piespiest, tā socializācija notiek caur dažādām nevalstisko organizāciju, pulciņi, fiziskās aktivitātes. Kaut kādā veidā tie bērni ir jāiznes ārā vai jāpalīdz viņu iznest ārā no tās vidas, ja viņš ir iestidzis. Un te jau ir, tur, kur ir iestidzis, noteikti ir jāstrādā, lai vienalga, kurā vecumā, lai to panāktu. Es teiktu, tā ir tāda, es nezinu, vai viņi pareizi sauktu par socializāciju, vienmēr sakot šī saiknes veidošanu, jo vienmēr mēs pēc tam nākam pie situācijas, ka mums jāveido gan attiecības, gan arī jāuzticās vienam otram. Un nogriezt ir vienkārši, bet atgriezties noteikti ir grūtāk. Paldies. Renāta? Jā. Jā, es laikam mēģināšu savilkt kopā to superspēju, ko Inga un teica. Šīs uzticības pilnās attiecības un spēja runāt, un es tieši domāju par lielo pusauģu vecākiem, spēju runāt par narkotiskām vielām, jo šobrīd pusauģu vidū ļoti ir normalizēta marihuāna. Tad runāt, kas tas ir, kāda ir ietekme, kad, teiksim, zināmās devās īpaši mēs pa alkoholu lietojam, īpaši tā ir pirmā reize, kad mēģina, ka tu vari kļūt bezpalīdzīgs, kad tam tālāk var būt dažādas nevēlamas sekas. Tieši tāpat par dažādu nikotīnu saturošo smēķējumu priekšmetu lietošanu, kā atkarība iestājās ļoti ātri. Tieši tāpat arī es ļoti novēlu visiem vecākiem superspēju normāli runāt par seksuālām attiecībām, kas arī ir jauniešu neatņemama dzīves daļa. Tā kā arī vasarā viņiem būs daudz brīvu laiku, un es ļoti, ļoti ieteiktu par šo normāli, cieņpilni un jaunietim pieņemamā veidā runāt. Liels paldies! Man liekas, ka jūs pa visiem jau esat pilnīgi noklājušas tēmas vismaz 2 nākamajām sarunām. Paldies, ka bijāt pie mums ar savu ekspertīzi, un paldies visiem, kas skatījās. Šī saruna būs pieejama arī ierakstā. Visu labu!